Vakar satikām Līdzmanī autoostā. Viņam diezgan šķābīga situācija ar kāju. Viņa laikam ir sākusi pūt, un mēs bijām norunājuši šodien pus vienos tikties pie Laimes, iedot viņam drēbes un aizvest viņu pie ārsta, bet viņa, diemžēl, šeit nav. Tagad mēs iesim viņu atrast kaut kur. Jau meklējām Mārtiņu, tā ir neesam atraduši, prasījām policistiem, apsargiem autoostā, gan bezpajumtniekiem tuneļos. Neviens viņš šodien nav redzējis, droši vien viņš pats izdomājis kaut kur noslēpties, varbūt kādā tualetē ielīdzis guļu, bet tur jau mēs nevaram ielīst iekšā. Tā kā žāli ļoti. Es viņš padarīt. Viņš ir Magnolē, jā? Jā, viņš ir kādīgi ļoti. Mērķeļi, jā. Pēc tuvākās informācijas ir noskaidros, ka Mārtiņš atrodas Mērķeļa ielas McDonald'ā. Viena jauka meitene pienāca klāt un mums pateica, ka iesaut viņu redzējus. Ejam! Ejo, pasūdu! Ko vēl? Mārtiņš šeit uz surnēm tikties. Kur tad? Lai nerunājām vakar? O, Eidari! Kas ir noticis? Mēs šokar runājām, sarakstamies po sienos. Nerunājām pie mājas? Jā, nevar būt! Nevar būt, Edgar. Mēs šokā tikām. Es atvainojos par neaktībām, Edgar, es aizgulējos. Mēs tev visu laiku meklējām. Jā? Ļoti labi. Ejam, davai. Tā, viss pazūda, mums tagad ir liels darīšanas. Labi, davai. Davai, čaini. Tā, bet neaizmirst nekur par šito te somu. Jā, davai. Ne, vienkārši man tur jūtas trīts, lai bija tur somu. Davai. Jo klausies, mēs tādu rēmas atrasām. Jo klausies, jā, man ir Džeks, reku, vēl tikko teica, viņš stāstīja, kad es tās izdarīju, zonas satarnās dikciju kāršas. Vēl tur ir ļoti kādi. Kur? Šā. Cik tur ir? Autostāks. Četri latiņi. Četri latiņi? Tā, iesim nomas gadiet. Kādā sakarā apsaks uzreiz iet dušā? Viņš atnāca mām mazgāties, nu es nezinu, mēs iesim Latvijas kabīnē. Es neuzticos. Reku, tikko samaksējam, izlases šeit. Un kur te palika tās tā lielā soma? Es atstāju reku pie tās telē. Apšā. Tāpēc kāpēc jau cīs var nesācās, un kāda sakara nav tam apsaks, jau nekāda. Viņam nav. Davai, sarunāsimies tā. Uztaisīsim. Davai, es nomazgāšu kāds kādā vietā, vai vēl kaut kā. Nē, mēs jau reku samaksējām. Bet jūs man iedosiet tās drēbes? Jā, ka viss ir jānomazgājās, lai es esmu maržīgs, ir ekstremālās pārvērtības kopā ar Edar TV. Mēs to izdarīsim. Es nebraukšu uz slimnīcu. Labi, nebraukšu, bet vismaz savedīsim kārtā saģepsies. Priekš kā mēs atnesām tās drēbes? Uz slimnīcu es aizbraukšu. Davai, mēs no sākuma nomazgāsimies un viss. Davai, mēs samaksājam. No sākuma. Bez prikoliem, bez nekādiem, jo uzreiz tev uznav. Jo ar maniem kaut kas notiek uzreiz, ja kurā gadījumā ar tevīm ir cauri. Nu jā, mēs ejam mazgāties. Kādā veidā mēs varam iet mazgāties, ja es nevaru nekādu uzticību īstenībā iegūt? Tu mums neuzticies. Nu tad es nezinu, kā mēs varam par kaut ko tālāk darīt. Mums neuzticies. Saprot, es arī noticēju ārstēm, vienmēr aizsūtīju psihē. Nu ārstē tie ir bieži runāt, kā mēs tie runājam. A, varbūt tas, ka labi kompaņē mēs esam? Es nevaru ticēt. Saprot, nekas jau nebūtu, nekas jau nevaru. Bet starp tev ir galīgākais gļūt, bet starp tev nav sūdzīt visā galvā, visi pilnīgi atrūpies, ja ar maniem gadījumā kaut kas notiek. Kaut vai masā, svarā un nesvarā. Es nesaprotu, par ko iet un ejam mazgāties un visu. Vienu nepareizi garnāts un visu. Vienkārši atdod man tās drēbes un mēs pīdām. Pagaj, Mārtiņ. Mēs nevarējām sadabūt to galvu, ko sauc par, teiksim, dialogu kādā garā. Tamdēļ, kad bija šāda situācija 2000, kurā tur gadā, jā, kad man arī es noticēju kādam un tā, un man aizsūtīja uz psihēnu un pusotru gadu mocījies no zālēm un vispārējā, un kas tur un kus tur, bet es nevarētu, jā, teiksim, mēs ar Edgaru un Artūru esam ļoti labi pazīstami, jā. Bet viss tas, kas grozās ap manīm, kas notiek sabiedrībā un viss pārējais, tas ir tā traka lieta. Es uzreiz brīdinu par to, ka ja
es būtu noticējis. Un ja es būtu ar kaut ko aizgājis mūžībā vai vēl ar kaut ko, ar kādu palīdzību, kādu prikola, jums būtu cauri. Redzi šito te un augšā šitā es te sēž. Šoreiz neusticības varianta gadījuma pēc, es nevēlos nevienam uzticēties. Ne jau tam dēļ, kad, teiksim, jā, kaut kas, bet es nevēlos tevi apdraudēt, tevi nākotnē. Jā, mēs arī tevi negribam apdraudēt. Jo, davai. Jo. Tu izvēlējies to dušu vai nē? Vai tu klausies? Tu klausies? Tu izvēlējies to dušu vai mēs izvēlējāmies? Tu izvēlējies. Kāpēc mums vajadzēja samaksāt un tu pats tam pateici, ka tu neies uz turieni? Tāpēc, ka man Jo, kāpēc tev iepriekš vajadzēja, tagad nevajag? Tāpēc, kad, kāpēc iepriekš vajadzēja, tagad nevajag? Jā, tu tīrāks paliki? Nevien. Viņš baidās to, ka mēs viņu ielisam psihinē, bet īstenībā gribējām tikai viņam palīdzēt, aizvest viņu pie daktera, nomazgāt arī, protams, tīru un apģērbt smuki. Tev ar kāju? Es visu nokārtošu, paldies! Kā tu nokārtosi? Es visu nokārtošu! A, kāpēc nevar pats sev sadziedēt savu kāju? Es nokārtošu. A, kā tu nokārtosi? Man tu viņu nogriezīsi, nostāji, ko darīsi? Šajā kājā atrodas, no debesīt tieši, ko man tēvs iedeva, ko es prasīju, alvē. Zini, kas ir alvē, kas centrāla tirgu atrodas? Nē, viņi pārdodas. Centrāla tirgus kājā atrodas? Nē, nē, nē. Es, nu, alvē ir dzirdnieciskais tas tur, šitais te. Man alvē nav jābūt man rokās, lai es dabūtu alvē un ielikt viņu šeit kājā, kas viņi dziedē. Saproti? Es tev nevaru izskaidrot, ka es esmu pielīdzināms šitām te. Paties, viens prikols mazīgs. Jā. Teorēvs galva. Atgāja vaļā jau? Nē, teorēvs galva. A tev nereiz? Teorēvs galva, tas ir tāds prikolīgs. A tev nereiz? Prikolīgs. Jā. Ā, tā kā būtu, tā kā zālīti iedarbojās, vai ne? No tev laikam ieciet. Vai ne? Ieciet. Āhā, sarkanāks paliec, vai ne? Ieciet, jā vai? Es tev brīdināju. Ieciet? Es tev nebrīdinu. Tev ieciet? Nē, man neieciet. A, kas tev iet? Tas saucās brīdinājums, ja tev sarkana vaiga sāk parādīties. Ja tev sarkana pleiks šeit parādās, tas ir brīdinājums. A, kas tev parādās? Es nepaklausīšu. Nē, nē, paklausies, Mātiņ, paklausies. Jā, es vēl, nē, es vēl reiz atceries, toreiz atceries, mēs tev nopirkām drēbes. Jā, nu bija tā. Nofilmējām, ka tu apģērbies, cik zolīgi. Tev patika, tas nepatika. Tagad mums arī tas pats labi, tu negribi mazgāties, tu gribi staigāt netīst. Nevis es negribu mazgāties, kā es varu ticēt kādam? Tā, es veicu sveicināti cienījumie TV skatītāji un visi tie, kas mūs pazīst, un visi tie, kas mūs bija. Es vēlos un vēl pateicību izteikt šajā putījās un šajos finanšu apstākļu apmaiņu gadījumu sakarā par, ne jau par šitām. Man ir tiešām nepieciešams, jo, teiksim, arī tāds krakas, jā, neviens vēl teicis, ka, teiksim, es būtu, teiksim, bomba šajā, teiksim, formāts, jā, un arī, arī tāpēc es vēlos izteikt lielu pateicību, tie, kas man tiešām mīl, jā. Reku, Mārtiņ, tādi, nu, kādi atradās Artura mājās, tādi bija, jā. Bet ir, jā, labi, davai, Mārtiņ, troši, jaunas biznes galvīgi, jā. Un galvenais, pasies, davai, vajag piemērīt, lai zinātu, kāds izmērs ir. Nē, tātad tas apmēram izskatās. Pasies, un kāds kašoks. Tagad cenījumies skatīt. Labi, novēlis, mums mēs skaisti. Šitais būs. Paskatās Mārtiņam kažoks. Un paskatās, kas Mārtiņam pa kažoku. Jā. Paņem novilis, tos esmu piemēri kažoku. Nu, kažoku jau vajag. Es nedomāju, ka tas šitik netirgi. Nu, tu, jā, teiksim, nu, bet mazgāties tu negribēji, tā kā... Nevis mazgāties, es negribēju. Nu, par mazgāšanos runājot, es tev nespīk mazgāties. Šakā. Nē, es tajā tur krustā iespīk. Nu, tad ejam aizvienam nomazgāties. Un kā es sadzirdināšu rītā vai arī? Nē, bet vajag to kreklus parādīt. Tātad skatāmies, jā, visi, jā. Šo tā no Vācijas, tad cik atsūtīja Guntis no Vācijas. Jā, Gunti, es visu sveicināts, jā, paldies liels. Noteikti padarēs, jā. O, paskaties, tas silts. Šrikās, jā. Vēl turpinājumā, ko jūs seniemie televīzijas skatītāji, internetu lietotāji vēlējos sacīt. Nu, ko es varu pasadzīt? Nu, skaisti ir. Nu, nebija citi izmēri, diemžēl. Zinies, neko jau neviens nesilvēki, teiksim, paņem, jā, apmānu un pasaka, apmānu no sākuma iedzen galvā, ka tu esi vesels un beigās pasaka, ka tu nevesels. Kas ir viņiem? Jūs ar viņiem? Normālu zāpa tur vieši. Ā, skaidrs. Jā, klausieties vēl, ko es gribēju arī sacīt arī šajā pašā lietas sakaļā arī turpinājumā. Nu, liels paldies, ka jūs par manīm rūpējaties. Nekur jau arī tie, kas, ja teiksim, man kaut kas tiek sūtīts un kaut kas adresēts, noteikti ar Edgaru un Ēvaru. Es noteikti, mēs arī kameras priekšā arī visu to arī izrādīt varam un esam spējīgi pierādīt. Davai, kad, pagaiz, rīkstu pabeigt, kad Edgars Ēvars nākos no Pinskas, ir visu, pilnīgi visu.
jebkura persona, kuri ko nodevusi Mārtiņam Kricmaniem, ir ādevusi. Kā mēs priekšā visu to arī publiski arī to visu arī apskatāmies. Vēl ko es vēlējos pieminēt šajā pašā lietas sakarā, ja kāda mājās mētājās kāda mugursoma normāli, ja, man tur McDonald's atlūst, tur viens tur paspēja, man tur nozakt jūtas strīcas lietas, es tur mītas strīcas. Telefonu tev vajag, jā. Jā, telefonu. Jūtas strīcas aizstāvības runas sēmā man es izveidoju, ja, un tā man tur aizgāja pa pieskaru, man tur dotīši tur normāli bija. Šajā te kājā iekļuva kāds mikrobs, kāda nelaba viela, ja, kas, teiksim, arī suģistē šo. Kā tev var palīdzēt? Tu līdzās vai rīt vai parīt es līdz šitiem biķeniekiem aizskriešu. Es vēlējos arī biķenieku ārstu uzslavēt arī kādu gadu. Arī man šāda līdzīga problēma bija tiešām divu nedēļu laikā viss pārgāja, nu kāda problēma arī nebija. Tamdēļ, kad es esmu tautas milstību, un ja tu esi spējīgs ar šādu rungu apstādināt vēršu šūnas un ielikt jau... Tu vari apstādināt ar savu rungu, savu skājušu? Jā, mierīgi. Apstādini? Šūnas? Paldies par atgādinājumu. Es noteikti šito izmēģināju. Es ārstēju vēzi ar šito. Es izārstēju savu kāju? Es izārstēšu. Kad? Pēc divām nedēļām, trijām atnāks, paskatīsies tā kā visi kārtībā. Jā, droši, ar kameru atskrējumu. Ar šādu rungu, atcerieties kādreiz, es ar krustī to darīju. Tagad man ir vienkārši jānolaiž, ir vienkārši vienu monokulu. Es apstādinu vēzi šūnas, vēzi šūnas atmirst. Normāli. Tu man tagad gribi pateikt visai latviešu tautai, ka es esmu psihiski nenormāls savos uzskatos, ja es jūtu strīķi aizstāvu saimā, ko man pēc tam to lietu 15 papīros, jā, aizstiep kāds idiots. Pagad, bet ar spīķi man gribi intervēt, nu ar spīķi ir jāstrīd. Es nedomāju, ka jūtu strīķis aizstāvs, nu bijušais, nu man aizgāja visu tā lieta, bet man uznāks dulē, es tur viņai uzrakstīšu, tur aizstāvības saimā, nav problēma. Labi, man. Ko jūs labi darat? Ko ķēc, vien? Jo. Ko jūs darat? Nu, paskaties, kas ir psihiski nenormāls. Fil, brāt, pēc sevi spriet. Gandrīz. Pareiz. Nu, neko nāk. Nu, Jā, tā kā mēnesi tas kur. Nē. Toj to pasēdi. Labi, davai. Labi, davai. Lielas paldies tev par finansiālu vai vēl kaut kādu atbalstu. Jā, kas gadījumā ir, tad tas man ir arī. Nē, drēbs pie Edgara un Aivara, Artur Lapinski. Ja kaut kas vēl kaut kas piemācis pašu personīgi, lai viņus to varētu uzrādīt. Rītīgi esam nočikrējuši šodien ar Mārtiņu. Meklējām viņu 2,5 stundas, atradām, tad viņš piekrita mazgāties, bet mazgāties viņš neaizgāja, jo tur tieši dušā iegāja apsargs, kurš kādreiz viņu ir esot sitis, un tāpēc viņš nobijās, domāja, ka mēs viņu aizvedīsim uz psihieni. Un beigās mums nesanāca arī viņu pierunāt, uzvilkt tās smukās drēbes, bet ja jūs redzat viņu jaunajās drēbēs, tad varbūt lūdzu nobildējiet viņu un atsūtiet mums uz e-pastu. Dai, čau!